Re! Viss ēters ir te! Autotransporta direkcijas rīkotajā konkursā jaunajos autobusos ratiņkrēsla pacēlāja platformas un ratiņkrēsla atrašanās vietas izmēri ir atbilstīga Eiropas Savienības direktīvai, kas esot arī pārbaudīts. Taču, piemēram, uzņēmuma Latvijas sabiedriskais autobusu transporta līdzekļu platforma ir dažus centimetrus īsāka, tāpēc tajā var iekļūt tikai ar nelielu izmēru ratiņkrēsliem. Dažkārt esot gadījies, ka cilvēkiem ratiņkrēslā brauciens atteikts. Autotransporta direkcijas rīkotajā konkursā par sabiedriskā transporta pakalpojumu nodrošināšanu līdz 2032. Gadam viens no galvenajiem kritērijiem bija autobusu pieejamība cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Jaunajos autobusos ir gan pacēlāji, gan vieta ratiņkrēslam. Tomēr Ādažniekam Mārim Dzelzkalnam nokļūt ar sabiedrisko autobusu līdz galvaspilsētai divreiz tā arī neizdevās. Šoferim tas galvenais bija, man nav laika tev paņemt, man nav laika izlikt to platformu, ja tas būs 20 minūtes. Prakse parādīja, ka tās ir divas minūtes, lai iekāptu autobusā. Nekas ilgāk nav vajadzīgs. Kā RTV skaidro uzņēmuma Latvijas sabiedriskais autobusu pārstāvis, tas sot nepieļaujami, tomēr garantēt, ka šādi incidenti nebūs gan nevarot. Vadītāji, kas to bija izdarījuši, bija sodīti un ar naudu un ar disciplināru sodu, bet, diemžēl, tas ir cilvēciskais faktors. Lielākā daļa ir normāla, bet ir tādi, kas, varbūt viņam jāmeklē citu darbu. Jā, šis ir tas gadījums, par ko mēs arī varam piemērot pārvadātājiem līgumsodu, jo viņam ir jānodrošina nedrīkst atstāt pasažierus ceļa malā. Veicot eksperimentu divos dažādos autobusos, ko pārvadājumos izmanto uzņēmums, atklājas, ka autobusā nav iespējams iekļūt ar visiem pārvietošanās līdzekļiem, ko ikdienā izmanto cilvēki ar kustību traucējumiem. Palēnām redzēsim, ka tas aizmēr. Ops! Jā, viņš ir pastāv, tas jau viennozīmīgi ir, jā, viņš ir pastāv. Otrais mēģinājums ir veiksmīgāks, tomēr aiztaisīt platformu nav iespējams. Iekļūt autobusā ar tā saucamajiem istabas ratiņiem, kam pielikts vilcējs var pāris minūtēs. Māris gan norāda, ka tas neesot biežāk lietojamais komplekts un vilcējs ratiņkrēslam līdz šim neesot bijis valsts apmaksāto palīglīdzekļu klāstā. Arī otrā autobusā ērtākiem mobilitātes skūterim, kas ir viens no palīglīdzekļiem, ko cilvēkiem ar kustību traucējumiem izsniedz valsts, īsti vietas nepietiek. Platums ir 80. Uzbrauc tu un paprovē. Metrs 20, man ir tas garums. Metrs 15, tas ir paši lielāka. Šie parametri arī ir noteikti Eiropas Savienības direktīvā, ka šajā konkrētajā brīdī, kad tika sludināts konkurss, arī bija spēkā. Tāpat ir noteikts, ka autobusā jābūt vismaz vienai vietai, kas paredzēta šīm ratiņkrēslam, arī tur ir tie izmēri noteikti, jābūt platumam 0,75 metriem un garumam 1,3 metriem tieši autobusā šajai vietai. Kā stāsta Māris, ārzemēs un Rīgas satiksmes autobusos iekļūt ar mobilitātes skūteri nesot problēmu, tāpēc būtu nepieciešama vietne, kur varētu redzēt gan pacēlāju, gan ratiņkrēslam paredzētās vietas reālos izmērus autobusos, par ko autotransporta direkcija sola padomāt. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.